Norises ASV politikā, domājot par prezidenta amata kandidātiem, iepriekšējās nedēļās ir sāsinājušas visas pasaules uzmanību. Donalda Trumpa un Joe Bidena ilgi gaidītajām televīzijas debatēm, par kur runājam, un sekojošam runām par Bidena nespēju demonstrēt pārliecinošu sniegumu tajās, sekoja atentāta mēģinājums pret Trumpu, bet svētdien Bidena paziņojums par izstāšanos no tālākās cīņas. Bet pašlaik vairāk uzmanības pievērsts viceprezidentes Kamalas Harrisas iespējām gūt demokrātu partijas nomināciju cīņai par prezidenta krēslu, kā arī iespējām duelī uzvarēt republikāņu kandidātu Trumpu. Cik daudz pašlaik varam spriest par to, kāds iznākums būs vēlēšanām novembrī un kam svarīgi sekot līdzi tieši šobrīd? Ja, to mēs parunāsim tūdaļ ar Latvijas ārpolitikas institūta pētnieku Mārtiņu Varguli. Labrīt! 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 Varbūt ar to arī mēs tiešām varam sākt. Cik daudz mēs pašlaik varam vispār spriest par to, kas notiks 5. Novembrī, kas vēl no vienas puses ir kā tālu, no otras puses šausmīgi tu, ņemot vairāk tos pavērsienus, kas ir notikuši. Vai mēs kaut ko vispār vairāk zinām kā faktu, ka Trumps kā republikāņu kandidāts tiešām tajās piedalīsies? Jā, nu mums priekšā ir trauksmainas nedaudz vairāk nekā 100 dienas. Es domāju, ka priekšā mums var būt jebkas, ņemot vērā iepriekšējo divu nedēļu jau notikumus, tā kā satricinājumi gan iekšpolitiski, gan arī vairāki spēlētāji izmantojot šo situāciju, kad ASV un skaidrs, ka gan esošais prezidents, gan arī potenciālie kandidāti ir iesaistīti cīņā, var izmantot, lai kaut kādā veidā arī eskalētu starptautiskajā sistēmā notikumus. Līdz ar to priekšā trauksmains, neprognozējums laiks, kas sāks ASV, bet nebeidzas tikai un vienīgi ASV. Sakiet, lūdzu, kā šo negaidīto mirkli Bidena lēmumu, kā tas ietekmēs pašu demokrātu opcijas un vispār, teiksim tā, ietekmēs viņiem tas nāks par labu vai netik ļoti? Nu, kopumā demokrāta partijai tā izvēle bija par starp sliktu un vēl sliktāku. Skaidrs, ka ASV kontekstā mēs daudz runājam par priekšvēlēšanu no cīņām, debatēm, bet tām ir liela nozīme. Un šī kampaņa, Bidena kampaņa, tā bija vērsta un par Joe Bidenu, par viņa panākumiem, taiskaitā arī minimizējot viņa trūkumus, bet tā bija Bidens 2024. Līdz ar to šīs ir arī izaicinājums, protams, Demokrāta partijai. Demokrāta partija šobrīd, uz šodienu, publiskajā komunikācijā nav sašķelta, es gribētu tos teikt, bet joprojām ir vairāki līderi, kas nav izteikušies arī par atbalstu Kamalai Harrisai, kas gan nenozīmē to, ka viņa nevarētu tikt nominēta. Drīzāk es to skatītu caur to, ka tā kā viņa neizgāja šiem priekšvēlēšanu ciklam, kas ir būtiska sastāvdaļa ASV demokrātijā, tas ir tā kā mēģinājums parādīt, ka cīņa ir atvērta, lai gan es gribētu teikt, ka viņas izredzes kļūt par to tiksim, nomināto, tas ir visaugstākās no partijas. Līdz ar to tas ir mēģinājums mobilizēt vēlētāju, jo ko mums radīja arī pēdējās aptaujas, Joe Bidens it īpaši pēc šīm priekšvēlēšanu debatēm sāka zaudēt savas pozīcijas, un it īpaši būtiski pozīcijas tika zaudētas tā saucamos svārstīgajos štatos, ja, kur šajā gadījumā Kamala Harris varētu gūt arī zināmas priekšrocības ņemot vērā viņas pieredzi, ņemot vērā viņas stāju, ņemot vērā viņas pozīcijas. Par Kamalu Harrisu runājam, tad vai viņas etniskā izcelsme un dzimums arī varētu būt no svara, ņemot vērā amerikāņu demokrātijas tradīcijas, to visu sabiedrības pārstāvniecību, no tas puses arī kaut kādas zināmas vēsturiskos aizspriedumus, kas nāk līdzi, kā šis faktors spēlēs? Tieši tā, šajos svārstīgajos štatos liela daļa uzmanības, kas tika pievērsta, kam tiek zaudēts no demokrāta puses vai no Joe Bidena puses, bija tieši tā tumšādai no afroamerikāņu vēlētāju balsis. Tādā štatā kā Michigana, kur arī saistība arī ar to austrumu notikumiem, Pensilvānija, kur savukārt Kamala Harris proti ar viņas izcelsmi, tas varētu nākt par labu. Tāpat, protams, šī būs liela cīņa starp daudziem būtiskiem jautājumiem, pretnostatījumiem, iespējams, lielākā vai
nu, tādā izteiktāka jebkāda, kāda ir pastāvējusi ASV prezidentu vēlēšanu kontekstā, sieviete pret vīrieti, ādas krāsa, izcelsme, pilnīgi pretpoli, ja? Normas, vērtības, uzstādījumi, redzējums par iešpolitiku, par ārpolitiku, tie ir pilnīgi pretpoli, tieši tā, kur viena un otra puse var ievērojami mobilizēt savu vēlētāju. Tā kā, ja mēs pirms šiem notikumiem runājam, ka šīs vēlēšanas ir pret, proti balsojums pret Trumpu, tādējādi tu atbalsti Joe Bidenu vai otrādā, tad ar Kamala Harris tas vēl vairāk tiek polarizēts, kas nav, protams, labi ASV iešpolitikai kā tādai, kas ir ļoti diversificēta, līdz ar to tam nākamajam, lai kurš tas arī būtu, būs liels uzdevums, kā to visu pēc tam satvainojos savākt kopā. Bet kā tad ir ar pašu Trumpu un republikāņiem? Vai šī situācija viņiem visu šo procesu ir sarežģījusi? Jo no vienas puses jauns svaigs sāncensis, no otras puses Trumps jau ir pats paziņojis, ka viņu sakaut būs vēl vieglāk nekā Baidenu. Ir arī jau tā sauktā pretkampaņa ļoti aktīvi sākt darboties. Tad ir arī sajūta, ka viņš jau bija tam gatavojies. Jā, nu, liela izaicinājuma, protams, ir demokrātu partijas kontekstā. Kā tagad to vēstījumu pasniegt un kas būs Kamala Harris īpašais, ja, īpašā loma, īpašais vēstījums. Bet atbildot uz jūsu jautājumu Donaldam Trumpam, tas arī nav vieglas dienas. Tieši tāpēc, ka viņa kampaņa ir bijusi gan šajā 2024. Gada kontekstā, gan arī 2016. Gada kontekstā, atcerēsimies, tas bija pret Hillary Clinton. Tās ir pret personībām. Un viņš jau arī pats vairs to neslēpa drīz pēc tam, kad tika paziņots, ka tā varētu būt Kamala Harris, vai tad, kad Joe Bidens paziņoja, ka viņš atbalsta Kamala Harris. Viņš pauda savu sašutumu sociālajās vietnēs, ka mēs būvējām pret Joe Bidenu, un tagad tas nav godīgi, ka mums būtu nāksies tērēties, nu, mainīt savu fokusu. Un tā ir bijusi Donalda Trumpa arī kaut kur ļoti sekmīgā pieeja sist personīgi pa vājām vietām. Un tādas arī ir Kamala Harrisai. Viņas popularitāte stājoties viceprezidents amatā bija daudz augstāka nekā šobrīd. Viņai tika uzticēti vairāki jautājumi, bet galvenokārt divi. Viens ir par tiesībām un normām. Attiecībā arī uz abortiem un sievietēm, otrs robežu kontrole dienvidu robežu, kur mēs zinām, Baidena administrācija it īpaši no Donalda Trumpa puses ir ļoti asi kritizēta un kaut kur pat ļoti pamatot. Līdz ar to šie būs tie paši akcenti, vēl vairāk uzstādot, ka tas nav bijis sekmīgi, ka Kamala Harris ir zināmā mērā bijusi atbildīga par to. Atbalsts viņai šobrīd, nu, kā viceprezidentei, ir nepārāk augsts, lai neteiktu vairāk. Starp citu, ja minam vārdu viceprezidents, tas arī noteikti ir viens no atslēgas faktoriem, kā šo jūs iepriekš minēto pretpolu vai polarizācijas situāciju pietušēt, ja, nolīdzināt. Tad nozīmē, ka ļoti svarīgi ir, kā paķert klāt vēl kādus no varbūt svārstīgajiem vai netik radikāli noskaņotajiem vēlētājiem ar viceprezidenta amata kandidātu. Vai arī tas ir ļoti, nu, tāds atslēgas faktors, izraugoties savu vietnieku jau dodoties uz kandidēšanu. Precīzi, tā ir komanda. Ja? Tātad pirms tam mēs runājām par Bidens, Harrisa, Trumps, Vence, līdz ar to ļoti būtiski, ja tā būtu Kamala Harris, kas būs viņas viceprezidenta kandidāts. Un šeit potenciāli tie arī varētu būt tie, par kuriem mēs šobrīd runājam, kas varētu, nu, zināmā mērā arī konkurēt nominācijā par prezidentu, proti Pensilvānijas gubernators, Kalifornijas gubernators, satiksmes sekretārs, vairāki, nu, tādi pozitīvi vērtēti demokrātu līderi, kas šobrīd ir ASV sabiedrībā. Un tas, ko viņa paņems no šiem, ja viņu uzvarēs šajā nominācijā, būs ļoti būtiski. Tam ir jābūt kādam, kas iedod kādu, nu, papildu pievienoto vērtību. Un es domāju, ja Kamala Harris ir spēcīga ārpolitikā, tad tam vajadzētu būt, par ko runā arī demokrātu kampaņas veidotāji, tam vajadzētu būt tādam, kurš iekšpolitiski ļoti augstu tiek vērtēts, proti kādu, nu, iekšpolitisko jautājumu attīstījis, iznesis cauri, pozitīvi vērtēt sabiedrībā. Kamala Harris spēcīgā puse ir ārpolitika, no mūsu, nu, arī mūsu reģionam ļoti būtiski redzējums. Tiepšā laikā iekšpolitiski jautājums sakārtošana, tas ir izaicinājums, kā šo vēstījumu pasniegt un pārdot sabiedrībai. Vai sarunas par vecuma slieksni šo vēlēšanu kontekstā ir beigušās jūsuprāt, jo, nu, tas pats Trumps nav diezko, nu, viņš atpaliek tikai pa 3 gadiem no Baidena, savukārt Harrisai jau 20 gadus jaunāka. Tagad Trumps ir vecākais. Jā. Tagad viņš, jā. Tieši tā, es uzmanīgs, ko tu paudi, ja, tā kā visa šī kampaņa bija par zināmā mērā par vecumu un par nespēju būt
par prezidentu vēl 4 gadus, kas nāca no Donalda Trumpa, veidojot Donalda Trumpa tēlu kā ļoti spēcīgu, noturīgu un arī viņa reakcija pret atentātu mēģinājumu, zināmā mērā kā pierādījums tam. Tad šobrīd pozīcijas ir ievērojami tieši tā mainījušās, bet es nedomāju, ka Kamala Harris ir tā persona un viņas rakstura iezīmes ir tādas, kas varētu kaut kādā veidā šo būtiski izmantot, cīņā norādīt. Un otrkārt, ir jāsaprot tas, kā ASV sabiedrībā Donalds Trumps neasociējas. Skaidrs, ka vecuma jautājums ir bijis ļoti aktuāls, bet tajā pašā laikā nav liela debata par viņa nespēju kaut kādā veidā pildīt. Tā kā šie nebūtu tie argumenti vai tie apstākļi, ko varētu iespējami iesist un tādējādi gūt kādus pozitīvus punktus. Sarunas noslēgumā pavisam īsi viena lietiņa, cik mums šeit Latvijā, es domāju, ne tikai mūsu reģions, kas bez šobrīd ar Ukrainu saistās, bet mums šeit mūsu regulārajiem politikas līdz sekotājiem un vērotājiem ir svarīgi domāt par to, kas notiks tajās visās starpfāzēs, līdz mēs beigās uzzināsim, kurš ir uzvarējis 5. Novembrī. Vai tā tāda politiska ņemtne, kā mēs bieži vien sakām, vai tomēr ir ļoti svarīgi zināt šīs fāzes un turēt rokas pulsu arī. Kā es iepriekš, kā es sāku atbildēt uz jūsu pirmo jautājumu, manuprāt, šie nepilni vai nedaudz vairāk nekā 3 mēneši ir ļoti kritiski, ņemot vērā, ka visa uzmanība šobrīd būs uz iekšpolitiku, uz priekšvēlēšanu debatēm. Mūsu pretinieki sāncenši var to izmantot, lai eskalētu citos reģionos, gan Ukraina, gan Tuvie Austrumi. Lai kurš tas arī nebūtu, vai lai kura tā arī nebūtu, kas uzvarēs šajās vēlēšanās, mums ir jābūt gataviem. Es domāju, gan nacionāli, gan arī Eiropas Savienības līmenī mums ir jātīsta pirmkārt un galvenokārt savas aizsardzības spējas. Ja tā ir Kamala Harris, tad es domāju, tā ir mums prognozējama ārpolitika Joe Bidena turpinājums. Ja tas ir Donalds Trumps, tad tā ir neprognozējamība, bet neprognozējamība nevienmēr arī nozīmē sliktu. Mēs varam sagaidīt daudz pārsteigumus, bet tajā pašā laikā, mainoties spēles noteikumiem, viņam zaudējot uzticību arī mūsu sanciņu skatījumā, viņš var būt vēl agresīvāks nekā iepriekšējie prezidenti. Tā kā priekšā mums ir trauksmīgs laiks, bet galvenokārt pašiem jābūt gataviem visiem scenārijiem. Paldies par jūsu izsvērto komentāru, par ceļamaizi, tā teikt, vērojot, kādas būs turpmākās kandidātu izvirzīšanas un cīņas, gatavojoties prezidenta vēlēšanām Amerikas Savienotajās valstīs. Paldies par interviju. Paldies.